Re, viss ēters ir te! Baltijā modernākā, sākot ar zāļu skapi, kas patiesībā ir dators un zāles spēj sašķirot pēc jebkura parametra un beidzot ar pneimatisko pastu, ar kur zāles uz jebkuru nodaļu var aizsūtīt dažu sekunžu laikā. Tad būs jaunā aptieka, kas jau uzcelta starp Gaļazaru slimnīcu un Latvijas onkoloģijas centru. 4 stāvi, 2300 kvadrātmetru un reizē pārejas punkts, kas ar virszemes pārejām savienos visas pārējās klīnikas. Latvijas televīzija pirmā lūkojas vietā, kas ir katras slimnīcas asinsrite. Pēc skata nelielā zilā ēka pie Latvijas onkoloģijas centra ir Rīgas Austrumu slimnīcas jaunā aptieka. Taču patiesībā celtne slēpj veselu infrastruktūras tīklu un no nākamā gada vidus ar virszemes pārejām savienos Gaļazaru, onkoloģijas centru un jauno neatliekamās palīdzības klīniku, kuru ceļ virs pazemes slimnīcas. Visas pazemes pārejas būs pagātne. Šis ir pagrabstāvs, šis ir tunels, kas savieno onkoloģijas centra ēku, Gaļazara ēku. Un, ja līdz šim tas tika izmantots visām vajadzībām, tad tagad tas būs tikai pagrabs precēm un visām citām, ko mēs pārvietojam starp stacionāriem, bet ne pacientiem. Šis objekts sastāv tikai no divām daļām. Ir jaunas būvēta ēka, kas ārpus neizskatās ļoti liela, bet īstenībā, ja esam iekšā, jūs ieraudzīsiet tos milus plašumus, jo šajā ēkā glabāsies 3 mēnešu medikamentu krājumi, ko izmanto Austrumu slimnīca, kas ir lielākā slimnīca un kas ir milzīgs apjoms. Un ir otra daļa, ko droši vien gaida visi visvairāk, jo tā būs tāda ikdienā visjūtamākā, ir virszemes pārejas, kas savienos onkoloģijas centru, Gaļazaru, neatliekamās palīdzības kliniku un nākotnē vēl arī mūsu jauno ārstniecības korpusu. Jauno zāļu ievešanas telpas ir izveidota īpaša noliktavu sistēma. Lai pareizi un droši medikaments būtu saņemts, pārbaudīts, uzglabāts un sadalīts. Un pēc tam jau nonākot ārstniecības procesā nonāktu pie pareizā pacienta pareizajā apjomā. Tā ir vesela sistēma, tā nav tikai ēka. Pašas noliktavas ir arī milzu telpas vairākos stāvos. Tās noliktavas ies cauri stāviem. Viņas būs augstas, lai izmantot telpas. Un tad, kad ja jūs redzētu, kā bija ikdienā visi stāvēs grīdām visur. Tāpēc, ka un aizņēma nenormāli daudz vietas, jo atradās uz grīdas, jo nebija šīs plauktu sistēmas. Nu, lūk, reku kolēģi no Gaļazara aptiekas pārvācās, un šeit pakāpenis pārvāksies visas aptiekas. Taču pats lielākais lepnums būs robots, jeb automatizēts zāļu skapis, kas visus ievestos medikamentus šķiros un izsniegs. Skapis ir ļoti ietilpīgs, jo kastītes cieši sarindo blakus vien otrai, un medikamentus izsniedz, ievērojot zāļu beigu termiņu un citus parametrus. Aija Kīns, Latvijas televīzija.